Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē visā pasaulē atzīmē starptautisko neredzīgo dienu, lai iezīmētu, ar ko Latvijā aizvien saskaras cilvēki, kuri neredz vai redz pavisam slikti. Panorāma kopā ar Latvijas neredzīgo biedrību veica nelielu eksperimentu vienā no visvairāk apmeklētajām vietām galvaspilsētā – centrālajā dzelzceļa stacijā. Cik viegli tajā var pārvietoties cilvēki, kuri neredz, un vai ir gaidām kādu uzlabojumu par to plašāk Vites Anstrats reportāžā? Aleksejs Volkovs ir gandrīz neredzīgs. Jau 5 gadus viņa acis un balsts ir uzticamais suns pavadonis – Serena. Aleksejs piekrita kļūt par brīvprātīgo eksperimentā, cik viegli neredzīgam cilvēkam ir pārvietoties centrālajā dzelzceļa stacijā, veiksmīgi iegādāties biļeti un laikā iekāpt vilcienā. Siri, mars. Vetomars. Ar balto spieķi, ar ko Aleksejs pārvietojās iepriekš, šis salīdzinoši īsais maršruts prasītu daudz ilgāku laiku, jo orientēties naktos pašam, taustot, kur ir soliņi, kur stacijas sēkas sienas un durvis. Kasse? Aleksejs meklē kasi, lai iegādātos biļeti, bet abi ar Serenu paiet kasē garām. Eci kasse. Un tad griežas atpakaļ, līdz kasi izdodas sasniegt. Nu, mēs atrenam tie kasi, un tagad mums jāiet uz pērona. Pakāpienas atrena, ejam uz pērona. Mālacīti, Serena, mālacīti. Eksperimenta secinājums – pārvietošanās ir grūta arī Aleksejam, kuram ir suns pavadonis un kurš stacijā nav pirmo reizi, bet patiesībā samērā bieži. Brauc ar vilcienu uz kursiem Jūrmalā un uz Jēkabpili pie vecākiem. Pirms tam kasēm parasti bija kafejnis vai veikalnis, kas viņš bieži vien tur gribēja ieiet iekšā. Un es tāpēc varbūt arī pats tā kā sajaucu un viņai teicu, lai tālāk viņai iet uz priekšu. Tāpēc arī varbūt. Tā Aleksejs skaidro, kāpēc pirmajā reizē sanāca kļūdīties un paiet kasē garām. Nav nekādu orientieru, ne braila rakstā, ne aptaustāmi, ne nepārprotami saklausāmi. Bieži vien jāprasa cilvēkiem, kuris atradas vai kur, kā aiziet tur vai tur. Vai jums ir bijis kādreiz, ka jūs nomaldāties un vispār vilcienu nokavējat, piemēram? Dažādi bija, jā, protams. Daudzas lietas prasās stipri uzlabot. Nav nevienas precīzas norādes, kurā vietā atrodas tieši tie mērķētie punkti, kas ir vajadzīgi. Pieņemsim kases, peroni, ieejas stacijā. Tāpat izejot no stacijas ir priekšā liels laukums, kur patiesībā pazust var jebkurš. Pašlaik centrālā stacijas teritorijā ir būvlaukums un būvnieks sola, ka tuvāko gadu laikā šajā jautājumā būs panākts liels progress. Jau no projekta pēc pabeigšanas apsekos arī neatkarīgi eksperti, kas novērtēs taiskaitā vides pieejamību. Mums būs šī te vadlīnija sistēma ārtelpā un iekštelpā, kur piemēram, mēs paredzēsim visas galvenās tās kustības un kustības virzienu ar vadlīnijām taktīlajām joslām, lai neredzīgi cilvēki varētu orientēties. Tikmēr neredzīgie aicina parūpēties par daļu uzlabojumiem šodien, nokrāsojot spilgtākas dzeltenās līnijas pie iekāpšanas vilcienā, kas vietām nav saskatāmas. Un vienmēr skaļi runos paziņot, kurš vilciens nu pat kā ir pienācis. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.